Re, viss ēters ir te! Šonadēļ Liepājas sociālais dienas saņēma otro sūtījumu ar valsts apmaksātajām higieniskajām sejas maskām maznodrošinātajiem un trūcīgajiem iedzīvotājiem. Sociālā dienesta vadība gan informēja, ka pieprasījums pēc šīm maskām ir negaidīti zems. No iepriekš atsūtītajām 10 000 maskām iedzīvotāji paņēmuši vien nepilnu trešo daļu. Tikmēr vienā no Liepājas zupas virtuvēm, kuru apmeklē trūcīgie, novērots, ka cilvēki vairāk kārt izmanto vienreiz lietojamās sejas maskas, pat tā tādas, kas ir jau acīm redzami netīras. Kādēļ tā skaidro TV Kurzeme? Kopumā Latvijā ir nedaudz virs 108 000 mazaizsargāto personu, kurām ir paredzēts izdalīt vairāk kārt lietojamās sejas maskas. Un katrai no šīm personām pienākas divas. Liepājā līdz šim ir nogādātas 10 000 valsts finansēto sejas masku, un ja sākotnēji Liepājas sociālais dienests baidījies par to, kā veiks masku izdali neveicinot personu pulcēšanos, tad pašreiz situācija ir tieši pretēji. Pieprasījums pēc šiem aizsarglīdzekļiem ir negaidīti zems. Pirmā nedēļa parādīja zemo iedzīvotāju aktivitāti. Es domāju, ka šī zemā aktivitāte vairāk ir saistīta ar to, ka līdz masku izgales brīdīm jau šīs maskas bija jāsāk valkāt. Un visticamāk, cilvēki jau paši saviem spēkiem bija sarūpējuši šīs maskas. No paša sākuma jau dalījām tiem cilvēkiem divas maskas. Tas, ka iedzīvotāji ir vien apzinīgāk izmanto sejas maskas, novērojams arī fonda Agape Zupas virtuvē Liepājā, kas dienā apkalpo vairākus 10 cilvēku. Tās vadītājs stāsta, ka rudenī stājoties spēkā prasībai par obligātu sejas aizsarglīdzekļu lietošanu sabiedriskās vietās, daudz personu, ierodoties pēc ēdiena, to nav ievērojuši, kā rezultātā iestāde pati centusies šos cilvēkus nodrošināt ar sejas aizsarglīdzekļiem, kaut arī to skaits bijis ierobežots. Pašreiz situācija esot uzlabojusies, taču lai gan sejas maskas tiek lietotas, nevienmēr tās atbilst higiēnas normām. Bez maskām mēs neapkalpojam, bet maskas viņiem ir vienreiz lietojamās, kas tiek izmantotas vairāk kārt. Es nerunāju par to, ka pēc izskata tās ir atbaidošas. Protams, nav arī saprotams, kam tā maska, tikai izskatam vai arī lai aizsargātu. Nāk ar netīrām, bet mēs nevaram viņu neapkalpot. Cilvēks grib ēst un mums nav iemesla viņam atteikt. Maska jau viņam ir, jautājums tikai kāda. Liepājā līdz šim izņemts vairāk nekā 3100 sejas masku. Vienā dienā pēc šiem aizsarglīdzekļiem ierodoties vidēji 5 personas. Kā informē pašvaldības savienība, tā līdz šim signāls par to, ka kādā no citām Latvijas pašvaldībām būtu šo aizsarglīdzekļu trūkums nesot saņēmusi. Savukārt aizsardzības ministrija, kas atbildēja par sejas masku iepirkumu, atzīst, ka pašreiz tai nesot datu, cik masku katra no pašvaldībām šajā laikā ir izdalījusi. Viņiem nav jāatskaitās, jo nu, mēs pieņemam, ka viņiem ir pienākums, tādēļ viņi arī tagad, es saprotu, palielināja, ja nav, teiksim, visi maznodrošinātāji, kas reģistrēti, nav izņēmuši šīs maskas, tad pašvaldība drīkst arī tiem maznodrošinātājiem, piemēram, kas, nezinu, tur ir pazudis tā maska vai ir saplīsusi, tad viņi drīkst izsniegt ne tikai divas, bet arī vairāk, nu, reģinoties no tā, cik viņiem ir pieejams. Aizsardzības ministrija pagaidām atturas prognozēt, vai un cik masku mazaizsargātām personām būs nepieciešams nodrošināt nākamgad. Līva Treiman, Elvis Puķēvits, TV Kurzeme.